Pēc vairāku gadu ilga darba Ogres noda pašvaldība noslēgusi līgumu par Rīgas reģionā lielākās atkrituma izgāstuves Ķilupe rekultivāciju. Projekts paredz vairāku pasākumu īstenošanu vides piesārņojuma novēršanā, tostarp atkritumu radīto gāzu savākšanas ierīču izbūvi. Šī izgāstuve tiks tur nedaudz tiks pabīdīts, apakšā paklāts tāds tā kā slānis. Tas pats arī augšā speciāls slānis, kas neļauj atkritumiem nekur izplatīties, tāpat arī tiks savākti atkritumi, kas ir izplatījušies pa dabu. Un respektīvi neļaujot veidoties, piemēram, lietas ūdens, kad notiek, tad arī, lai nenokļūtu gruntsūdeņos arī tas pats. Un tāpat arī tiks apklāt ar zemes saskaņā ar normatīviem aktiem. Un tāpat ir uzsēta zālīte un tomlīdzīgi vienkārši izveidosies tās kā kauns, kur apakšā iekšā būs ieslēgta atkritumi. Pastiprināta sabiedrības un plašsaziņas līdzekļu uzmanība izgāstuvai tika pievērsta 2008. Gadā, kad vairākkārt tika konstatēta liela apjoma atkrituma degšana. Rekultivācija viennozīmīgi samazinās atkritumu negatīvo ietekmi uz vidu un cilvēka veselību un nodrošinās piesārņotās teritorijas iekļaušanos apkārtējā ainavā. Tur būs arī tiks veikti monitorings. Tiks uzraudzīta vide, tāpat dziļurbumi būs ielikt un pārbaudīts gruntsūdens līmenis, tāpēc visu laiku tas tiks kontrolēts un arī uzturēts. Bet, kad arī veic to rekultivāciju, tāpēc idejas nevajadzētu rasties nekādam sarežģījumam. Projekta kopējās izmaksas ir vairāk kā 1.923.000 latu, no kurām 85% tiek nodrošināts kohēzijas fonda finansējums, bet 15% sec pašvaldība. Projektu plānots īstenot līdz 2013. Gada maijam. Dāca Trebocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.